Re, viss ēters ir te! Latvijas parlaments tapa laikā, kad jaunajai valstī bija jāpārvar milzīgas ekonomiskās un arī sociālās grūtības. Kā pirms 100 gadiem izlēma, ka Latvijas parlamentu sauks par Saeimu un kā ievēlēja pirmos 100 deputātus? Par to vēsta Latvijas televīzijas dokumentālā stāsta Sapnis par valsti otrā daļa – Saeima. Tās pirmizrāde būs šovakar pirms panorāmas. Citēju. Jūs dotie noteikumi par nākamā parlamenta vārdu ir tik grūti, ka laikam nebūs iespējams atrast vārdu, kas visas prasības apmierinātu. Bet nu beigu beigās viņš arī tad piebilst, ka Saeimas vārds ir viens no visatbilstošākajiem. Varbūt savā ziņā šī sadrumstalotība bija tādiem veikliem politikas procesa virzītājiem bija ļoti izdevīga, jo nu nebija tādi nedaudzi ideoloģiski stingri spēki bija iespējams tirgoties. Latvijā viņām tā arī neveicās. Un tieši šī grozāmo sargas principa dēļ. Tāda principa nebija citās Eiropas valstīs. Un tas paradoks ir tāds, ka visdemokrātiskākais vēlēšanu likums, nu, teiksim, tajā tuvējā Eiropā atstāja tādas sekas uz politisko vidi Latvijā. Šī pati pasaules evolūcija tikai tagad savādākā formā, gatavojot apvērsumus, graujot šīs te kaimiņu zemju iekārtas no iekšienes, mēģinot organizēt apvērsumus, viltojot naudu, iepludinot viltot naudu masveidā un tā tālāk. To visu pilnā mērā izbauda Latvija kopā ar, nu jā, demokrātijas pieredzes trūkums sabiedrībā. Vecās Krievijas valsts iespaids, tā skaitā arī likumi, kuri joprojām darbojās, Krievijas likumi, ne tikai Krievijas pagaidu valdības likumi, bet liela daļa arī caru likumu. Tas viss būs Saeimas uzdevumos, kas būs jārisina. Viņa rakstura īpašības lielā mērā bija tās, kas noteica viņa piemērotību. Vispirms jau Saeimas priekšsēdētāja amatam. Ja? Tātad viņš nebija kašķīgs, nebija ass, viņš uzklausīja, bet tajā pašā laikā viņam bija savu.